Ojā ar vāciešu muzeja telpas ceturtdienas vakarā pārņēmusi silta un sirsnīga atmosfēra. Ar sevi iepazīstina Vaida Vovere. Viņu esam redzējuši Rīgas Doma kora skolas mūzikla Pūta vējiņi iestudējumā, bet koncertā Vārsmas māksliniece ļauj ieraudzīt sevi arī kā komponisti un dzejnieci. Es esmu nonākusi pie secinājuma, ka viss ir viens, un tad kā es varu pastāstīt stāstus, kā es varu izteikties, tad es to vienkārši daru, vai tas ir dziedot, vai tas ir... Vai tas ir rakstot vai dzejojot. Sākotnēji noteikti ir kaut kāds jautrs akords, ko es atrodu, uz klavierēm uzspiežot kaut ko. Un tad dzeja, man liekas, atnāk pati. Ļoti bieži arī visa dziesma atnāk pati, un gan tas ir bijis caur iepriekšējām pieredzēm, gan tas ir bijis... Kad ir kaut kas pilnīgi tāds, ko es nevaru izskaidrot, kā tas pie manis ir nokļūst, bet tas vienkārši ir nokļūst. Dzeja ir personiska un tieša. Tā atklāj pagrieziena punktus, kas nāk jauna cilvēka attīstības un pieaugšanas ceļā. Muzikāli balansējot starp dziesminieku un muzikālo teātra žanru, Vaida Vovere patiesi un nesamāksloti uzrunā klausītājus. Šis koncerts, kur tas viss ir kaut kas no manis nācis, ir mazliet mulsinoši, ir mazliet bailīgi. Jo es saprotu, cik daudz tas ir kaut kas man ļoti personīgs un tuvs un reizēm tāds pat sāpīgs, reizēm tāds intīms. Un tāpēc ir tāds mazais baiļu mirklītis, bet ir arī ļoti, ļoti patīkami redzēt, ka cilvēki tevi sadzird. Es ticu, ka cilvēkos ir vairāk mīlēt nekā Aicinot iegaumēt jaunās mākslinieces Vaidas Voveres vārdu, Anete Ašmane Vilsone un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.